Proszę o głos. Bitte Leute, Damen und Herren, prieks jūs visus redzēt. Mūsu šodienas pasākumu un par godu es gribu veltīt jums visiem manai pilsētai, mūsu pilsētai veltītu dziesmu popuriju. Tūlīt. Tie, kas zina vārdus, noteikti var pievienoties. Tātad šī ir dziesma manai pilsētai. Vēl līdz galam nepārdotai. Centies saulī nenostriet pārāk karsti. Prezidenta pils sadeg neparasti. Tu saviļņoji mani ar jauno Vilni devīto Jūrmalā. Meidenes Rīgā tik ļoti skaistas, izņemot Rīgas mēru bijušās sievas. Ienēna. Tā daļa Rīgas, tā daļa manas Rīgas domes. Sarežģītas, līdz galam nepārvaldītas. Tas bija piedziedājums. Rīga dimd, Rīga dimd. Kas to Rīgu 9. maijā dimdināja? Pilsētā, kurā piedzimst vējš, es neesmu mērs. Es skrienu, skrienu vēl. Un gandrīz noskrienu Rīgas pilsētas maratonu. Dzimtā valodā nav valsts valodā. Un tie, kas zina vārdus, pievienojamies man piedziedājumā. Redzu jūsu rokas. Tā daļa Rīgas. Tā daļa manas Rīgas domes, sarežģītas, līdz galam nepārvaldītas. Tā daļa Rīgas, tā daļa manas Rīgas domes, sarežģītas, līdz galam nepārvaldītas. Paldies jums par uzmanību, lai jūsu mājās valda saskaņa. Paldies! Paldies, Nilu Ušaka, un paldies jums, ka jūs atnākāt tiem, kas saņēmās un paēdu līdz galam, un labu apetīti, ar jums bija kopā Gandija Latvija, un doktors ir jums, nē, nu sekojiet līdzi tīklos, vai vienkārši sekojiet mums šovakar. Labvakar!